Un turpmākās minūtes mēs veltīsim kādai filmai, kas ir saistīta ar LV100 logotipu, jo mēs esam stāstījuši par vectēvu, kas bīstamāks par datoru, kas ir pirmā filma, kas tapa šajā seriālā. Nu, tagad par filmu Ievainotais jātnieks runāsim, jo tā ir otrā. Režisora un filmas scenārija autora Ilona Brūvera teica, ka viņa centusies nepulēt traki cēlo liekulību, jo dzīve ir īsta vitāls un patiesas bijis arī tēlnieks Kārlis Zāle. Rīt ar preses konferenci. Tieši pusdienlaikā sākas otrās Latvijas 100-gadas filmas Ievainotais jātnieks ceļš pie skatītājiem. Pirmizrāde 24. oktobrī un stāsta Ilze Stranga. Tie, kas apskauž Kārli Zāli par panākumiem brīvības pieminekļu un brāļu kapu konkursos, meklē atbalstu politiskajās aprindās, lai neļautu Zālim piedalīties otrajā konkursā. Man liekas, viņš bija ļoti vitāls cilvēks, manuprāt. Otrkārt, viņš bija cilvēks, kas zināja, kā paņemt. Vīrietim tas ir jāzina. Un viņš tāds bija. Un viņš tad neskatījās, vai tā var, vai nevar, vai būs labi, vai ne. Viņš gāja un ņēma to, ko viņš gribēja. Ievainotais jātnieks ir dokumentāla filma par tēlnieku Kārli Zāli, kuram nākamgad svinēsim 130. Jubileju. Savu vīziju par Latvijas valsti viņš iemūžinājis divos monumentālos latviešu tautas nacionālās apziņas simbolos – brīvības piemineklī un brāļu kapos. Ievainotais jātnieks ir viena no skulptūru grupām brāļu kapos. Man šis nosaukums likās ļoti atbilstošs gan šai paaudzei, kur izgājusi ir tik smagu dzīves ceļu, un viss šīs politiskās pārmaiņas, kas vienmēr atsaucās uz cilvēku dzīvēm, un viņus dziļi ievaino, neapšaubām. Filma seko brīvības pieminekļa celtniecības procesam un laikam, kurā dzīvojas Kārlis Zāle. Tēlnieku lomai izvēlēts aktieris Imants Strats ar apbrīnojumu precīzu portretisko līdzību. Paldies, bērns, par tavu jauno silto sesni. Viņš ir bijis ļoti mūsdienīgs cilvēks. Visās savās izpausmēs ļoti mūsdienīgs cilvēks tādā ziņā, ka viņš nepazūst arī šodien. Nu, tas nozīmē to, ka jau tajā laikā viņš ļoti saprata, kā notiek konkursi pasaulē un kā viņi ir jāuzvar. bet nu, ja tev ir labākais darbs, tad kāpēc, lai tā nebūtu? Režisori Ilona Brūvera filmu veidojas par cilvēku, kas prata dzīvot dzīvi. Ir arī epizode, kur Kārli Zāli uzaicina ekspertu vai komisijas kungus uz pusdienām Parīzē, kur visi ar lidmašīnām, tad lido pāri. Tā kā tāds ir Zāli. Filmā dokumentālitāte savīs ar aktieru kino, radot vizuālu sajūtu par to laiku, kurā dzīvoja Kārli Zāle. Filmas operatore ir Elīna Bandēna. Mums bija jautri. Vienkārši baudījām to procesu. Un Ilona ir tik interesanta personība, ka būt filmēšanas laikā visu to laiku kopā un darīt vienu lietu, tas ir vienkārši forši. Ievainotais jātnieks pirmizrādes svinēs 24. oktobrī kinoteātrī Splendid Palace. Bet šodien kinoteātrī 12. dienā notiks preses konferences un tikšanās ar veidotājiem. Ilze Stranga, Normunds Pavlovskis, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.